Re! Viss ēters ir te! Daudzos veiklos ir izliktas kastes ar vaļējiem cepumiem, kur visi pircēji iet garām. Kāds var uzšķaudīt vai noklapoties pie šīm kastēm, aplēmojot cepumus ar dažādām infekcijām un vīrusiem. Kāds neapdomīgāks pircējs var ar kailām un netīrām rokām pagrābt cepumus un ielikt maisiņā? Veikalā man atbildēja, ka tā ir sverama prece un pircējs var sevi pats apkalpot. Nu tad jau dažādi salāti arī ir sverami. Noliekam arī tos lielos traukos, lai katrs paņem, cik vajag. Piparkūgu kalni, grauziņu, virsotnes un cepumu ielejas. Veikalos tiešām var redzēt plašu klāsu ar brīvi fasējamo produkciju, kur katrs var sev maisiņā sabēt kārumus, cik vien sirds kāro. Tas pircējiem noteikti ir pieņems. Tas, ko mēs, kā mazumtirgotājs no savas puses daram, mēs ļoti rūpīgi sekojam līdzi, ko nosaka gan valsts likumdošana, gan arī, piemēram, ko skatās pārtikas un veterinārais dienas, lai šī produkcija sveramā tiešām būtu droša. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka katram pircējam ir pieejami, piemēram, vienreiz lietojamie cimdi. Ir pieejams produktu stāndziņas, lai šo produktu paņemtu, iefasētu. Lielā daļā mūsu veikalu ir pieejama sveramā produkcija, taču tā ir izvietota speciālās vitrīnās ar durtiņām, kas nozīmē, ka pircējs šīs durtiņas var pacelt, iesvērt sev nepieciešamo produkciju, doties tālāk. Protams, ir arī produktu grupas, kuras mēs drīkstam atvērtā veidā tirgot, piemēram, šīs pašas smalkmaizītes. Tas, kas šobrīd nav fasētā veidā, ir, piemēram, liela apjoma produkti, kas iet tā, nu, teiksim, tā ļoti pieprasīti ir kādā konkrētā laika brīdī, kā, piemēram, šobrīd piparkūkas, arī ņemot vērā, teiksim, tā produkta, nu, tādas īpašības, kad piparkūks arī ir ļoti trausas produkts, līdz ar to tad klientiem ir iespēja viņus iesvērt pašiem. Protams, ņemot vērā, kad tieši tā klienta apgrozība ir liela pie šiem produktiem, tad tiek nodrošināti visi arī higiēnas prasībām atbilstošie, tā teikt, rīki, kas ļauj šīs te piparkūks iesvērt. Man šķiet, ka šobrīd nu jau tā sabiedrība ir tik ļoti pieredus patiesībā pie šiem higiēnas normām, kad šādi gadījumi tādi atsevišķi, tā teikt, mēs neesam novērojuši, bet protams, jā, arī kolēģi, piemēram, redz veikalos, ka tomēr neizmanto varbūt šos te cimdus, tad nu, tā teikt, pievērstam uzmanību. Tomēr nērts jautājums paliek. Mūsu nērtais jautājums, cik veselīgi ir šādu svērumu produkciju lietot uzturā, ja reiz katrs, kas iet garām, var tam prot nejauši uzšķaudīt? Viss ir atkarīgs, protams, no tā, kāds cilvēks ir cepumus pirms tam aizticis ar rokām, mēģinājis pagaršot un nolikt atpakaļ, un cik liels ir dažādu ierosinātāju daudzums uz konkrētā cepuma vai kāda cita konditorijas izstrādājuma, kas ir vaļējis pieejams. Tie patogēni, ja bija slimību ierosinātāji, kas saglabājās ilgstoši uz dažādiem vaļējiem produktiem, tās ir vairāk baktērijas. Bet, protams, atkarīgs no tā, cik nesen pirms tam šo produktu ir taustījis ar rokām vai šķaudīs. Cilvēks, kuram vāja imunitāte un kurš apšķaudītos kārumus pēcāk patērē pārtikā, tomēr var sasirt. Ir daži konkrēti vīrusi, piemēram, gripas vīrus, veibaku, nu tādi specifiski, jā, vai respirators sincitiālais vīrus, kurus mēs atpazīstam pēc pazīmēm, jo viņi bojā konkrētu elpceļu vai orgānu sistēmu. Tā kā vīrusu ieejas vārti ir deguns un mute, tad viens variants jau, ja bērns vai cilvēks ir aizticis cepumu, kuram tikko ir uzšķaudījis visu cilvēks un rīvē degumu, ja viņam nav pietiekama imunitāte, viņš šī sezonā nav slimojis jau ar tādu vīrusu, vai bērniņš, kas vispār nav ticies dzīvē, tad ir iespēja arī tādā veidā inficēties. Vīrusi uz cepumu un piparkūku kalniem var būt daudz un dažādi, taču vislielākais ļaunums, kas var atrasties atvērtā brīvi pieejamā cepumu kastē, ir kas cits. Naudas turēšana rokās, tualetes apmeklējums nesens vai degunā rīvēšana vai arī sabiedriskais transports, ja mēs ar tādām rokām pārcilājam vai aiztiekam produktus, protams, ka mēs ne tikai tie vīrusi niecīgi daļa no tā, ko vaļēja produkti, ar ko vaļēja produkti graud. Tur var palikt visādas baktērijas, dažādi parazīti, kas nav tārku izskatā, bet kas ir attīstības formas, jā. Ar kurām var inficēties. Tas ir tas, kas ir īstais vaļējo iepakojumu drauds. Ārstes viedoklis par fasēto produkciju ir nelokāms.
Protams, kad es esmu pret vaļējo produkciju sveramu, ko var aptaustīt daudz cilvēku. Tātad, pirms doties uz veikalu, jāpārliecinās, vai paši neesat sasirguši un nevarat ko nejauši cepumiem nodot tālāk. Kā arī iepirkšanās laikā noteikti jālieto vienreizlietojamie cimdi un produktu stānciņas vai lāpstiņa. Bet vēl labāk ir našķus cept pašiem. Laima Bauna, Igors Stāds, 4. studijā.